Re, viss ēters ir te! Un tieši tāpēc šodien, noliekot dziedus pie brīvības pieminekļa, satiktie cilvēki saka, šis brīdis ir daudz saviļņojošāks nekā citus gadus. Karš Ukrainā daudziem no mums līdzis vairāk novērtēt savu brīvību un to, ka mūsu debesis ir drošas. Turpina mana kolēģa Zanda Ozola Balode. Ziedu nolikšanai pie Latvijas brīvības simbola šogad izveidots vides objekts Ziedu Latvija. Jau no agra rīta cilvēki nāk nolikt ziedus. Pēcpusdienā iedzīvotāju kustība uz brīdi tiek ierobežota, lai ziedus noliktu arī valsts augstākās amatpersonas, kā arī deputāti, kas balsoja par neatkarības atjaunošanu. Pēc svinīgās ziedu nolikšanas pieminekļa pakājai atkal sāk pulcēties tauta. Šogad 4. maijā izjūtas ir īpašas. Šogad kaut kā ļoti īpaši, saviļņojoši un novērtējot visu, kas mums ir. Dzīvot Latvijā un šodienā ir tā sajūta, ka tu vari būt drošs, tu vari būt brīvs, tu vari teikt, runāt, strādāt. Ar lielu prieku. Šogad īpaši prieks ir. Šis gads liek mums saprast, cik tas ir trausli. Un tādēļ atkal ar tādu jaunu rūpību. Pilsēņu pienākums. Es saku, līdzējādām izjūtām es laikam teikšu. Man godīgi saka, ka likt atnāk. Mēs esam tādā situācijā, ka mums ir iespēja likt ziedus pie pieminekļa, bet Ukrainā tomēr tas tā. Es nāku ar ļoti labām sajūtām, jo viena no neatkarības balsotājām ir mana mamma. Velti Čabata Renaka, līdz ar to tas man ir pavisam īpašs un personisks notikums un arī manai meitai, jo es esmu uzaugusi ar šo atmodu. Esmu, protams, ļoti priecīga nolikt puķis pie brīvības pieminekļa un man patīk to darīt vienmēr ar savu ģimeni kopā. Šitas gadus jau nebija, vai mājās vajadzēja svinēti, tagad jau droši. Pie brīvības pieminekļa nolikt ziedus ieradusies arī Amanda, kur ar vīru un bērniem pretī izpirms mēneša pārcēlusies uz dzīvi Latvijā no Austrālijas. Mēnesi šodien es ar savu vīru un viņš no Kanādas un divas meitas. Ir liela sajūsma, ka var piedalīties šādā pasākumā. Un pirmo reizi, kad es atbraucu te, man bija 16 gadi un nedrīkstēja ziedus pie brīvības pieminekļa likt. So, tagad var. Tas ir kolosāls piedzīvojums un iespēja būt kopā. Mēs esam kopā ar mūsu ukraiņu draugiem. Ukraiņu draugi. Tad mēs atnācām šodien kopā, uzsvinēt Latvijas svētkus. Šis gads tāds kā nekad, ka tu novērti to, ka esi savā brīvā un neatkarīgā valstī. Dzīvojot drošībā un mierā, tas ir vērtības, kas mēs šobrīd domāju īpaši varam novērtēt. Mēs gribam apsveikt visu latviešu tautu un pateikties par visu. Latviešu tautu, Latviju. Jūs esat tik labi, jūs esat tik dāsni, esat līdzcietīgi. Paldies jums liels, jo šodien mēs kopā ar jums priecājamies un paldies Dievam, ka jums ir miers. Lai tas vienmēr būtu jūsu zemē un uzplaukumu jums. Zanda Ozola Balode, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.